Aktrise strādājusi Dailes teātrī, bet pēdējos 30 gadus bija Jaunā Rīgas teātra kolektīvā. Teātris atvadu vārdos uzsver Razumas neikdienišķos un spilgtos neatkarīgos ieviešu tēlus, kam vienmēr piemītoši arī personības valdzinājums. JRT mākslinieciskais vadītājs Alvis Hermanis raksta. Visus šos gadus viņi ir kalpojuši teātrim šī vārda visburtiskākajā nozīmē, un viņas savdabīgā aktrises daba ir iedvesmojusi daudzus režisorus. Regīna Razuma jau ir iegājusi latviešu teātra vēsturē, jo tāda viņa ir tikai viena. Pirms viņas tāda nav bijis un nebūs arī. Regīna Razuma! Es arī esmu iedzinusi naglu latviešu teātra vēstures skatuvē.